Nu, tā laikam ir, ka visi sāpīgie lēmumi vienmēr būs jāinicē ministrijai, bet es esmu absolūti uz to gatavs. Ja pedagogam pietrūkst prasmju, vai nu savā priekšmetā, vai pedagoģijas zinātnē, viņu var iemācīt. Bet ja viņam ir virsmērķis un tas nesakrīt ar valsts interesēm, tad viņam nevar iemācīt, tad viņam nav vietas skolā. Labvakar, skatītāji! Šodien mēs runāsim par aktuāliem izglītības nozares jautājumiem, un mums ciemos ir izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis. Labvakar! Sveicināti! Man uzreiz ir jautājums par pedagogu atalgojumu reformu. Daudz ļoti pretrunīgi viedokļi, bet pēc pašas arotbiedrības datiem, tad 72% no visām Latvijas izglītības iestādēm tā minimālā likme vidējā. Likme ir palielinājusies. Tad ar ko ir saistīti tie pārmetumi jūsuprāt un kāda tad kopumā ir situācija pēc veiktās reformas? Nu, kopumā situācija ir tāda, ka pedagogu algām nākamgad būs par vairāk nekā 45 miljoniem vairāk. Tātad, ja to sadalītu proporcionāli visiem, tad visiem vajadzētu kļūt labāk. Bet, nu, protams, bet labāk šis modelis tāds nav. Jo modelim ir iestrādāti arī stimuli, lai pašvaldības piedalītos un palīdzētu skolu tīklu kārtošanā, lai mums paliktu sistēmā vairāk naudas un pedagogi varētu vēl turpināt palielināt algu pedagogiem arī turpmāk. Šobrīd tā situācija tāda, ka vidējais par likmi ir pieaudzis par apmēram 40 eiro. Un pieaugums svārstās no... Nu, teiksim, 140 eiro par likmi, dažiem ir samazinājums. Samazinājums ir pārsvarā tajās skolās, kur jau tāpat likmes bija ievērojami augstākas nekā valstī kopumā. Tātad, nu, principā, pedagogi lielākoties savā vislielākajā daļā ir ieguvēji, bet ir notikušas arī dažas dīvainības, nu, piemēram, Rīgā, kur Rīgas pašvaldība ļoti dīvaini dala naudu starp izglītības iestādēm. Runājot par Rīgu, jums ir visai asas debates ar atsevišķām pašvaldībām galvenokārt Rīgu. Saim arī skatīja jautājumu pēc Rīgas mēra Nilūšikova pārstāvētās partijas saskaņas pieprasījumu par jūsu demisiju. Saima gan vairākums noraidīja to. Nu, vairākums domā saprātīgi. Bet tad jūsu koalīcijas partneris Brigmaņa kungs sāka arī jūs kritizēt un saukt par vāju posmu valdībā. Ar ko jūs vispār saistat? Jūsuprāt, tas tie ir pārmetumi par konkrētu izglītības pedagogu reformām, vai tas jau ir tādas priekšvēlēšanu cīņas? Nē, nu, es domāju, ka Brigmaņa kungam es tiešām traucēju, jo izglītībā, manuprāt, visintensīvāk notiek reformas, un tas, protams, traucē to ierasto miegu vai mieru, kādā Brigmaņa kungs pieredz dzīvot. Nu, es saprotu, ka viņam varētu kaut kas nepatikt, bet citādi viņš ir ļoti jauks cilvēks. Labi, tad arotbiedrības kritika. Viņi saka, ka saskata virkni nepilnību no septembra ieviestajā pedagogu atalgojuma modeli, bet nu, par protestiem viņi pagaidām nerunā. Tad tās nepilnības un kritika, jūsuprāt, vismaz daļai ir pamatota vai tomēr tas arī nav? Nevaram runāt. Nē, nu redzat, mēs neesam brīnumdari. Mēs varam izdarīt ar 45 miljoniem papildus tik, cik vērti ir 45 miljoni. Nav iespējams izdarīt vairāk. Un mūsu modelis novērš ļoti daudz nevienlīdzību, kādas līdz šim ir bijušas, bet mūsu modelis nekad nespēs atrisināt demogrāfijas problēmas, vienmērīga iedzīvotāju izvietojuma valstī problēmas vai nevienmērīga izvietojuma. Mūsu modelis neradīs vairāk bērnus skolās, kur tās ir pustukšas, jo pēc mūsu definīcijas likmē 30 stundas nedēļā, tātad 21 kontaktstunda plus 9, kopā 30. Bet vidējais, cik strādā skolotājs Latvijā, ir nepilnas 24 stundas nedēļā. Tātad lielākā daļa skolotāju vai ļoti liela daļa skolotāju strādā nepilnu likmi, nepilnas lodzi. Tātad, protams, ka viņi nevar nopelnīt tik, cik viņi vēlētos, bet par to nevajag vainot modeli. Nu, tā laikam ir, ka visi sāpīgie lēmumi vienmēr būs... jāinicē ministrijai, bet es esmu absolūti uz to gatavs. Ja pedagogam pietrūkst prasmju, vai nu savā priekšmetā, vai pedagoģijas zinātnē, viņu var iemācīt.
Bet ja viņam ir virsmērķis un tas nesakrīt ar valsts interesēm, tad viņam nevar iemācīt. Tad viņam nav vietas skolā. Jau trešo mēnesi pedagogi strādā pēc jaunajiem darba samaksas noteikumiem un skolu direktori un izglītības nodaļas aprēķinājušas gan iegūmus, gan zaudējumus. Bauskas novads pat mazliet aizsteidzies pa priekšu un jau šobrīd katra skola faktiski saņem to naudu, kas seko skolēnam. Kāpēc jūs tā izlēmāt, jo likums jau pieļauj pārējais periodu? Jā, pieļauj, bet mēs iepriekšējā periodā nebijām izdarījuši droši vien to mājas darbu, kas bija jāizdara un... Izvēlējāmies šādu soli. Rezultāti? Nu, citādāk. Jāmaina domāšana, kas ir visgrūtāk. Jāsaredz un jādarbojas tā, kā darbojas. Un katra izglītības iestāde realizē savas izglītības programmas. Ir ļoti atšķirīgas izglītības iestādes. Ieguvēja no jaunā modeļa esot Bauskas otrā vidusskola, bet vairumam lauku skolu kopējais finansējums ir sarūcis no 1,5 tūkstoša līdz pat 3 000 eiro. Nu, šis jaunais atalgojums noteikti bija kā tas beigu punkts tam, ka beidzot skola tīklus ir jāsakārto arī mūsu novadā, jo jau šobrīd daudzās lauku skolās ir tā, ka direktors arī nevar nodrošināt sev pilnu likmi, strādā arī bez vietniekiem, skolotāji strādā tieši Māca tikai tiešās kontaktstundas, viņiem nemaksā ne par labošanu, ne par gatavošanos stundām. Tomēr zaudētāji ir arī Bauskas valsts ģimnāzija. Maksas par vienu stundu, gan esot pieaugusi par 39 centiem, tomēr pedagogi, kur bija iegūši 4. un 5. Kvalifikācijas pakāpi, par padarīto tagad saņem mazāk. Bauskā salīdzinot ar pagājušo mācību gadu, algas ir apmēram tajā pašā līmenī, bet ir skolotāji, kuriem bija 4. 5. Kvalitātes pakāpes piemaksas, un tie ir 16 pedagogi, kuriem šajā mācību gadā, šajos divos jau mēnešos, ir algas samazinājums uz šo pakāpu neizmaksāšanas rēķina. Es īstenībā esmu pret to, ka mēs valsts ģimnāzijā prasam izglītības kvalitāti. Tai pašā laikā mēs naudu skaitam nevis pēc kvalitātes, nevis, teiksim, pēc programmu skaita, ko skola realizē, bet pēc bērnu skaita. Īstenībā šeit nav loģikas. Ja mēs prasam izglītības kvalitāti, tad būtu jāmaksā pa kvalitāti, nevis pa bērnu skaitu. Protams, jābūt kādam diferencētam skaitam skolēnu, bet kvalitāte būtu valsts ģimnāzijas prioritārais, nevis skolēnu skaits. Atšķirībā no pierīgas Bauskas novads glābt savu pedagogu maciņus gan negrasās ne šogad, ne arī nākamgad. Mēs esam apsvēruši šo iespēju, bet mums ir ļoti daudz pirmskolas grupu un divas pirmskolas izglītības iestādes, kas mums prasīja ļoti lielus finanšu līdzekļus un arī prasīs nākošajā gadā. Tas nozīmē, ka arī nākamgad netiek apsvērta doma, kad varētu skolotājus novads balstīt. Mēs jau atbalstam, profesionālās ievirs, mākslas un mūzikas skolotājus. Tā kā nu, nav tā, ka mēs neatbalstam, bet mēs, protams, izvērtējam savus iespējas. Bauskas novadā šajā mācību gadā durvis vērošas 12 skolas, no tām 4 pilsētā, bet 8 novada pagastos. Gribēju jautāt arī arotbiedrību nāca klajā ar piedāvājumu no 18. Gada 1. Septembra palielināt tā zemāko mēnešu darba algas likmi līdz 710 eiro, kas ir par 30 eiro vairāk. Jūsuprāt, tas ir tāds sasniedzams mērķis un pareizs piedāvājums, vai jūs arī uz to gribētu tā kā virzīties? Tas ir sasniedzams mērķis, es teikšu uzreiz, tas maksā apmēram 5 līdz 6 miljonus papildus, ja mums šie miljoni būtu nākamajā gadā ar vislielāko prieku, jo es arī uzskatu, ka šī likme ir jāceļ. Un, protams, ka tas viss prasa resursus, bet šobrīd resursu avots ir mūsu sadarbībā ar pašvaldībām, skolu tīklu kārtošanā, jo pie ļoti labi sakārtota tuvu optimumam skolu tīkla jau šodien ar to naudu, kāda mums ir, skolotājs par pilnu slodzi Latvijā varētu pelnīt 1,000 eiro un nevis pirms, bet pēc nodokļu nomaksas. Mums šobrīd vidējais par likmi ir apmēram 730 eiro, kas ir ievērojami vairāk nekā 680, kas ir minimums. Mm-hmm. Bet nu, tas ir ļoti tālu vēl no šī 1,000 pēcnodokļu nomaksas. Tas resurss, ko mēs varētu, kas mums ir jāiegūst, lai samaksātu skolotājiem cienīgi par viņu darbu, ir šobrīd skolu tīkla neefektivitāte.
Ja jūs tā izsakaties par skolu tīklu, tad es gribētu vaicāt, vai jūs piekritat premjeram, kurš debatēs par budžetu, ir izteicies, ka pie pašreizējā skolas vecuma bērnu skaitu izglītības sistēma ir pārfinansēta? Es negribu teikt, ka pārfinansēta, jo, ko nozīmē pārfinansēta? To, ko mēs ieguldām izglītībā, tas ir ieguldījums mūsu nākotnē. Tur nevar pārfinansēt. Bet to, ka resursi tiek izmantoti neefektīvi, to es, protams, varu piekrist. Diemžēl tā ir. Respektīvi, jūs arī varat piekrist viedoklim, ka Latvijas skolu tīkls neatbilst budžeta iespējām un optimizācija ir neizbēgama, arī premjera citēja. Nē, nu, protams, nu, ja mēs paskatāmies uz cilvēku migrācijas tendencēm Latvijā, uz iekšējo migrāciju, nu, tad mums ir 70, neatceros precīzi cik, bet pāri par 70% no Latvijas pašvaldību, kur bērnu skaits ir samazinājies. Un visa koncentrācija lēnām nāk uz Rīgu un pie Rīgu, tur, kur ir darbs, tur, kur ir labi apmaksāts darbs. Ne ar kādu izglītības pedagogu algu modeli mēs nevaram to nebremzēt, nu, nec, protams, mums to vajag pātrināt. Bet tas atbilst realitātei, ka mūsu novadi, diemžēl, iztukšojas. Un tas nozīmē, ka skolas, gribot, negribot, būs jāmaina izglītības pakāpe, teiksim, no vidusskolas uz pamatskolu, no pamatskolas uz sākumskolu. Es teiktu tā, sākumskola tīkls valstī ir labs. Jo bērnam, maziem bērniem, ir jābūt izglītības iespējām maksimāli tūt dzīves vietai. Bet nu, par pārējām tur ir jākārto. Bet nerunājot par reģioniem, jūs pats esat teicis arī par Rīgu, ka Rīgas pašvaldība ir daudz darījusi skolu tīkla sakārtošanā. Tomēr arī ar to bijis par maz. Tad arī Rīgā jādomā par to, kā ir izveidots skolu tīkls. Jā, Rīga nekad nebūs gatava. Protams, ka ir darīts, bet Rīgā ir diezgan daudz vidusskolu, kurām pēc būtības vajadzētu būt pamatskolām. Jo tad, kad samazinās bērnu skaits vidusskolas posmā, tad, protams, šai skolai ir grūti pieņemt darbā skolotāju. Ilgstoši ir vakants, nu, piemēram, trūkst fizikas skolotāju, nu, ko dara bērni vecāki. Ja viņi redz, ka skolā nav viss kārtībā, nu, viņi cenšas savus bērnus sūtīt uz tām, nu, vairāk Rīgas centru skolām, kur šī izglītības kvalitāte ir augsta un tiek nodrošināta. Un tas rada papildus bērnu virzību no nomalēm Rīgā uz centru, un skolu tīklam vienkārši ir jāiet tam līdzi. Ja skolu tīkls visā Latvijā iet līdzi tam demogrāfijas izmaiņām un citām izmaiņām mūsu valstī, par cik skolām mēs varam runāt, ka viņiem būtu jāmaina status, ka tām būtu jāmaina status? Nu, kā es tagad kameras priekšā došu padomu pašvaldībām? Tie būs pašvaldību lēmumi. Es stāstīšu, ko mēs gatavojamies darīt izglītības zinātnes ministrijā. Mums pavasarī būs visaptvarošs pētījums par visām 119 pašvaldībām, kādu mēs redzam ideālo skolu tīklu, kur ir vidusskola, kur ir pamatskola, kur ir sākumskola, kā mēs redzam bērnu kustību. Turklāt mums būs interaktīva karte, kur būs redzama katra bērna dzīves vieta un kāda ir bērnu kustības ceļu uz skolu. Un bieži vien tie ir pat pilnīgi pretēji un nesaprotami. Mm-hmm. Mēs dosim pašvaldībām šīs rekomendācijas, ieskaitot arī, cik tas maksā, cik maksātu, piemēram, papildus bērnu transports, bet kādi būs pašvaldības ietaupījumi neuzturot pustukšas skolas, jo arī apkura kaut ko maksā, un kāds būs valsts budžeta ietaupījums smērdotācijas ziņā, un kā mēs spēsim šo naudu sadalīt ceļot likmi, piemēram. Jūs teicāt pavasarī. Jā. Un vasarā mums ir pašvaldība vēlēšanas. Jūsuprāt, tas netraucēs pašvaldībām pieņemt tos lēmumus un ieklausīties jūsu padomos? Nu, vēlēšanu trakumā droši vien traucēs, bet katrā ziņā tā būs viela pārdomām pašvaldībām, iedziļināties šajos finanšu aprēķinos un pēc vēlēšanām strādās jaunie pašvaldības sasaukumi. Nu, es domāju, ka mums šim dialogam ir jābūt pretējā gadījumā, ja mēs nestrādājam kopā ar sociālajiem partneriem, nu, tad nav rezultāta. Un bieži vien mūsu sociālo partneru viedokļi, teiksim, arotbiedrību un pašvaldības, nu, viņi ir diezgan pretrunīgi. Par konkrētiem lēmumiem jūs, protams, varētu runāt uz nākamā gada otro pusi, tad gada nogala vairāk. Nu, reāli ņemot, arī pašvaldībām ir jāizsver visas iespējas un perspektīvas. Tātad, ja viņām pavasarī šis pētījums būs, droši vien, ka mums būs sarunas individuāli ar katru pašvaldību, nu, kas gribēs ar mums runāt.
Un savukārt lēmumi par iespējamo skolu reorganizāciju jāpieņem pēc likuma 6 mēnešus pirms. Ja mēs skatāmies uz 18. Gada septembri, tad tas būtu 18. Gada marts, līdz kuram tad ir pašvaldībām jāizdiskutē un jāpieņem šie lēmumi. Vispār jūsu vērtējums par dialogu gan ar nozari, arotbiedrību arī, gan ar pašvaldībām par tām reformām, jo līdz šim arī pedagogu atalgojuma reforma virzījās diezgan, es teiktu, smagnēji. Diezgan smagnēji, diezgan ilgi. Jūsuprāt, tie lēmumi, kas vēl ir priekšā, jo vēl ir daudz darāmā nozarē, es domāju, jūs piekritīsiet, tie ir diezgan apgrūtināti vai tomēr jūs redzat izpratni un vēlmi no partneriem sadarboties? Es teiktu tā, visiem partneriem ir noteikti vēlme pēc rezultāta. Bet ja ceļš uz to ir grūts un sarežģīts un prasa arī personīgu partneru atbildību, tad tas ir grūtāk. Bet saruna notiek, saruna ir jānotiek. Un, nu, teiksim tā, manas sarunas ar nozari, es teiktu, ir pietiekami veiksmīgas. Ja mēs runājam ar skolu direktoriem vai ar pašvaldībām, bet atkal ņemsim, teiksim, Latvijas pašvaldības savienība, kas apvieno visdažādākās pašvaldības. Ir ļoti grūti runāt ar partneri, nu, kuram iekšienē ir ļoti dažādas intereses, bet man ir bijušas ļoti normālas sarunas ar Pierīgas pašvaldībām, ar 21 attīstības centra pašvaldībām, ar Lielo pilsētu, varbūt ar kādu izņēmumu pašvaldībām. Nu, tā kā, teiksim, es redzu šo savstarpējo ieinteresētību lietas kārtot. Un ja dialogs turpināsies, nu, tā laikam ir, ka visi sāpīgie lēmumi vienmēr būs jāinicē ministrijai. Bet es esmu absolūti uz to gatavs, jo es tiešām ticu, ka tik ne milzīgā valstī kā Latvija, ja mums ir laba griba un vienotība par mērķiem, tad mēs varam to sasniegt. Un nav mums jāvelkas astē citām Eiropas valstīm, nav mums mūžam jāsaka paskat kā Somijā, paskat kā Igaunijā. Mēs varam ļoti labi sakārtot mūsu skolu tīklu, mums ir labi skolēni, mums ir labi motivēti skolotāji, mums lielākā daļa skolotāji ir tiešām savā vietā un strādā no sirds un ar atdevi, un mēs varam nevilkties pa statistikas tabulu pēdējām rindām. Vienotība par mērķiem un saskanīgs dialogs. Bet vēl es gribētu tad prasīt par vēl citām izmaiņām, ko jūs rosinat. Budžeta paketē bija dažādas ieceras, tostarp pamatizglītības sākšana no 6 gadu vecumā. Jā, to nevirzīja. Vispārējās izglītības likuma izņēma no... To izņēma pašlaik, par to nelems, bet es gribētu... Bet par to mēs lemsim pēc tam. Par to diskusija absolūti nepieciešama. Par 6 gadiem. Mēs strādājam pie jaunā izglītības standarta absolūti visām klašu grupām no 1. Līdz 12. Klasē. Tātad, tad, kad mums jau veidojas ļoti nopietnas un redzamas šī standarta aprises, mums ir jābūt pieņemtam lēmumam. Tas ir 6-gadīgam vai 7-gadīgam bērnam. Jo tas nenozīmē 6 gadi skolā, tas nenozīmē mehāniski pārcelt vienu gadu agrāk. Tam ir jābūt pilnīgi citam standartam, kas ir piemērots 6-gadīgam bērnam. Un atgādināšu, ka izglītība mums jau šobrīd ir no 5 gadu vecuma. Ja pedagogam pietrūkst prasmju, vai nu savā priekšmetā, vai pedagoģijas zinātnē, viņu var iemācīt. Bet ja viņam ir virsmērķis un tas nesakrīt ar valsts interesēm, tad viņam nevar iemācīt. Tad viņam nav vietas skolā. Šobrīd sabiedrībā plašas diskusijas izraisījusi Izglītības un zinātnes ministrijas piedāvātā reforma par bērnu vecumu, kad uzsākt skolas gaitas. Tā paredz, ka sākot ar 2018-2019 mācību gadu pirmajā klasē uzņem bērns jau no 6 gadu vecuma. Kā pamatojam šādām pārmaiņām ministrs Kārlis Šadurskis minējas ekonomisku aspektu, respektīvi Latvijā esot pārāk maz cilvēku darbspējīgā vecumā. Līdz ar to nevaram turēt jauniešu skolas solā līdz 19 gadu vecumam. Ir jāpaskatās uz bērnu. Vai bērns ir gatavs, vai bērns vēlas iet skolā, un mēs ļoti labi zinām, ka 6-gadīgs bērns grib iet skolā, jo viņam tur liekas, ka tur būs kaut kas jauns un daudz interesantāks, ja viņš pietiekoši ilgi ir bijis bērndārzā, tad jautājums ir, ko mēs tam bērnam mācām, kā mēs viņam mācām, un kur mēs viņu mācām. Es to noteikti vērtēju negatīvi, jo 80. Gadu beigās, 90. Gadu sākumā jau bija šāds eksperiments, un es biju audzinātāja klasē, kuri mācības uzsāk no 6 gadiem.
Un tad bija tāda situācija, ka bija divi veidi piektās klases. Viena, kas bija mācības sākuši no 6 gadiem, viena, kas no 7 gadiem. Un man ir bijusi tā iespēja salīdzināt abu šo klašu skolēnus, jo es abās šais klasēs mācīju matemātiku. Gan attiecībā uz uzvedību, gan attiecībā uz mācību motivāciju, gan attiecībā uz skolēnu sasniegumiem. Tie, kas bija sākuši mācības no 6 gadiem, tiem visiem šie rādītāji bija zemāki. Un īpaši tas izpaudās 8. Klasē, kad skolēni sāk mācīties ķīmiju, fiziku, bioloģiju, ģeometriju, kur ir nepieciešams citādas domāšanas prasmes, kuras šī vecuma bērniem vēl nav attīstītas. Mēs nevaram visus bērnus mēģināt kaut kādā veidā unificēt un klasificēt un teikt, ka viņi visi ir tagad gatavi. Jo redzot līdzinējo praksi un runājot ar kolēģiem no skolām, kur ir sākuma skolas, bērnu skola atnāk ļoti dažādi. Mana meita mācās 1. Klasē un vēl pagājušajā gadā ejot uz dārziņu, redzēju, ka arī tur ir dažādi sagatavoti bērni ar dažādām spējām, kur vienam jau vairs neinteresē spēlēties, viņš ir absolūti gatavs mācību procesam jau lasa. Savukārt citi bērni vēl ne tuvu nav gatavi un viņus vairāk interesē šīs spēles. Es pieļauju, ja ir veids, kā mēs absolūti varam redizainēt visu mācību procesu jau sākot no pirmskolas, tad varbūt ir kaut kāds veids, kā to var izdarīt. Mācību uzsākšana no 6 gadu vecuma jau ieviesta 21. Eiropas Savienības valstī. Tomēr, lai ievies šādu sistēmu arī Latvijā, pirmās klases programma būs nepieciešams piemērot 6-gadniekiem. Liepājas izglītības pārvalde informē, ka pilsētā šajā mācību gadā skolas gaitas uzsākuši 16 6-gadnieki. Savukārt 65 bērnu vecāki izvēlējušies savas atvases, lai stos skolā no 8 gadiem. Plānots, ka no 2018. Līdz 2022. Gadam varētu notikt pāris posms, jo šobrīd skolu tīkls nav gatavs tik daudz jaunu pirmklasnieku uzņemšanai. Neviens jau īsti šobrīd nezin, kādas ir domas mainīt šo sistēmu, bet es domāju, ka tas noteikti ietekmēs negatīvu mācību procesu. Nav jau noslēpums, ka arī bērns 6 gadu vecumā mūsdienās, kad bērni izmanto ļoti agri informāciju tehnoloģijas un skārienu jūtīgos datorus, viņiem ir ļoti maz vārdu krājums, jo ļoti daudz informācijas ir vizuāla. Viņiem ir vāji attīstīt mazu pirkstu kustību motoriku, ņemot vērā, ka nepārtraukti tiek izmantot skārienu jūtīgi ekrāni. Un arī bērni ir fiziski neattīstītāki. Un šo visu trīs komponenšu kopums, manuprāt, ir ļoti, ļoti tā kā nelabvēlīgs mācību uzsākšanai no 6 gadiem. Paredzēts, ka arī turpmāk vecāki varēs izlemt, kad bērniem uzsākt skolas gaitas vai 6 vai 7 gadu vecumā, bet vairs nebūs iespējams uzsākt mācības tikai no 8 gadu vecuma. Kad jūs varētu rosināt atgriezties pie tās diskusijas, kad šīs jautājumas varētu būt valdības darba kārtībā, saimas darba kārtība? Kad būs atkal tās asas diskusijas? Tiklīdz kā būs pieņemts, beigsies budžeta procedūras, mums ir gatavi priekšlikumi vispārējās izglītības likumam. Es nezinu vēl mehānismu, vai tas vēlreiz ies caur valdību, vai to rosinās jau, teiksim, pati izglītības kultūras un zinātnes komisija. Nu, tur ir jāvienojas ar komisijas priekšsēdētāju. Par tādiem tehniskiem jautājumiem, bet nu, vismaz bet, tad jūs sakat, ka decembrī var. Nu, godīgi sakot, mums laika daudz nav. Nu, decembrī neviens vairs čakli negrib strādāt. Visi gatavojas Ziemassvētkiem, bet jebkurā gadījumā nākamā gada sākumā mums ir dažos mēnešos jātiek skaidrībā, jo darbs pie standarta jau notiek. Vēl viena lieta, ko jūs rosināt arī, tas ir tā devētie lojalitātes grozījumi, jeb iespēja atlaist pedagogu, kuri nav lojāli valstī vai satversmai. Jūsuprāt, arī visticamāk budžeta paketē tas likuma projekts vai tā iecera netiks atbalstīta? Es ceru, ka tiks. Jūs cerat, ka tiks? Bet, ja gadījumā nē, nu tad arī jūs plānosiet atkal versīsties saimā un turpināsiet šo diskusiju? Nē, nu redzat, mūsu sabiedrībā ir viena daļa cilvēku, un es pieļauju, ka arī saimā ir viena daļa cilvēku, kas nekādā ziņā negrib redzēt šos grozījumus pieņemtus. Tāpēc, ka viņiem to ir. Tie ir nepieņemami, jo viņi paši nav lojāli mūsu valstī. Un tāpēc vienmēr, nu kā saka Velns, vienmēr slēpjas detaļās. Tāpēc vienmēr tiek meklēti argumenti, vai nu nepatīk juridiskā tehnika, vai nepatīk tas, ka tas ir budžeta paketē, vai nevajag tik strauji, vai vajag plašāku diskusiju. Mēs 25 gadus diskutējam par daudziem jautājumiem, kad sen jau bija jābūt pieņemtiem. Pedagogam ir jābūt lojālam valstī un jāaudzina godīgi, kārtīgi Latvijas patrioti.
Tas ir absolūta patiesība. Jautājums ir par juridisko tehniku, kā to nodrošināt? Jautājums arī, jūs teicāt, ka tas ir jautājums par valsts drošību kopumā, un jums ir zināmi gadījumi, par ko jūs gan nevarat tā atklāt stāstīt, un jūs arī rosinājat slēgtajā sēdē ar deputātiem to pārunāt. Bet jums tiešām liekas, ka tā ir tāda ļoti plaša problēma, vai mēs varam runāt tikai par atsevišķiem dažiem gadījumiem? Tā nav plaša problēma, bet tā ir ļoti dziļa problēma. Ja pedagogam pietrūkst prasmju, vai nu savā priekšmetā, vai pedagoģijas zinātnē, viņu var iemācīt. Bet ja viņam ir virsmērķis, un tas nesakrīt ar valsts interesēm, tad viņam nevar iemācīt, tad viņam nav vietas skolā. Viņš nedrīkst bojāt dzīvi visiem tiem simtiem skolēnu, ar kuriem viņš strādā. Tad vienkārši, nu, piedodiet par medicīnisku terminoloģiju, bet tad tas ir jāoperē. Un jautājums ir, kā to tehniski izdarīt, jo līdz šim ir bijusi, nu, piemēram, situācija, ko visi Latvijā zina, par 40. Vidusskolas skolotāju Faļski, kurš deklarēja, ka viņš ir nelojāls valstī. Kurš pats to pateica publiski. Jā, kurš pats to publiski pateica. Un kas notika? Tad, kad kompetentās iestādes vērsās pie skolas vadības, jā, viņš saņēma rājienu. Viņš tika sodīts. Vai viņš no tā mainījās? Nē, tā bija atkal visatļautība. Citēšu savu autoritāti filozofijas jomā Maiju Kūli, kura runājot par demokrātiju saka, ka bieži vien demokrātijas vājums ir tad, kad no domu dažādības mēs nespējam novilkt robežu, kur beidzas domu dažādība, bet kur sākas visatļautība. Nu, arī demokrātijai ir jāspēj aizstāvēt demokrātiskām tiesiskām metodēm, bet sevi aizstāvēt. Man vēl divi jautājumi par šo lojalitātes jautājumu. Tad bieži vien, nu, kad ir publiskās debatas par šo likumprojektu un šo ieceru, tas tiek saistīts ar mazākumtautību skolām, respektīvi ar skolām, kur ir cita mācību valoda. Jūs arī uzskatāt, ka tā ir lielāka problēma tieši šajās izglītības iestādēs, vai jūs tā negribētu dalīt? Nē, nu, ne lojalitātei, ne nelojalitātei nav tā, tautības. Un bieži vien tas, nu, jā, ja mēs kvantitatīvi ņemtu, tad droši vien nedaudz vairāk šīs problēmas parādās mūsu redzeslokā mazākumtautības skolās, bet tas ir arī latviešu skolās. Un es nekādi nevarētu teikt, ka tas būtu nacionāls jautājums. Vienkārši izskan arī tas viedoklis, ka tas ir vērsts pret daļēji. Vērst vai kaut kā citādi domāts pret mazākumtautības skolām, tāpēc teikšu, arī jautāju. Nē, es teikšu tieši otrādi. Nu, redzat, bieži vien kaut kādās diskusijās cilvēki operē ar piemēriem, nu, tad viņi izvēlk vienu tādu Rafaļska gadījumu vai vēl vienas otras citas mazākumtautības skolas jautājumu, kas ir izskanējis, un saka, ka, nu, tad ir jāslēdz mazākumtautības skolas. Nu, kāpēc? Ja mazākumtautības skola strādā perfekti, atbilstoši likumam, ievēro valodu proporcijas, māca vēsturi tā, kā tas atbilst zinātniskam priekšstatam. Ja runā par otro pasaules karu objektīvi tā, kā to runā zinātnieki, nevis kā to runā Kremļa propaganda, nu tad viss ir lieliskā kārtībā. Un tāpēc es tieši otrādi ar to, ka mēs, un es ļoti ceru, ka šiem grozījumiem būs drīzāk preventīvs raksturs, ka, nu, tie ļaudis sapratīs, ka nav vairs visatļautības šai ziņā, un tad vai nu aizies no skolas, vai tiešām paši mainīsies. Un es domāju, mēs vienkārši noņemsim spriedzi no šī jautājuma par to, un kurā brīdī izglītībai jāpāriet. Tāds precizējošs jautājums par to, arī bažas, kas izskan par šo likumprojektu vai šo ieceru, ka lojalitāte nav tāda ļoti skaidri nosakama, izmērama lieta. Jūsuprāt, nevarētu būt gadījumi, ka tā norma tiktu traktēta ne tā, kā jūs to iecerētu? Nē. Tur ir ļoti precīzi un, manuprāt, labi strādājoši mehānismi, jo, protams, katra konkrētā izpausme var būt stiepjama. Cits tur saskatīs nelojalitāti, cits tur saskatīs skolotāja neprofesionalitāti. Un, protams, ka tas ir diezgan subjektīvi, kad, piemēram, Izglītības kvalitātes valsts dienesta inspektors uzraksta šo aktu. Bet to var pārsūdzēt iestādes vadītājiem, to var pārsūdzēt administratīvajā tiesā. Un mēs tomēr esam tiesiskas valsts pilsoņi. Tātad katrs cilvēks, kas jūtās nepatiesi aizskarts, var vērsties tiesā,
Un mēs ticam, ka tiesneši lems objektīvi un pareizi. Un tikai tad, kad ir tiesas spriedums, ja tas ir atstājis šo aktu spēkā, tikai tad var iestāties kādas sekas. Tad neatkarīgi no Saeimas lēmuma atstāt šo jautājumu kopā ar budžetu vai nē, tad jūs tik un tā uz šīs priekšlikumiem uzstāsiet un turpināsiet. Jā, un arī man ir bijušas labas diskusijas ar mūsu ministrijas izglītības kvalitātes valsts dienas juristiem un Saeimas juridisko biroju. Jā, par juridisko tehniku noteikti var diskutēt un mēs iesniegsim valdībā priekšlikumu, kā mēs varam uzlabot šo juridisko tehniku un es patiesībā gribu cerēt, ka šis likums tiks pieņemts. Vēl viens jautājums, jūs sākāt runāt, mēs sākam runāt par tām mazākuma tautību skolām, un ik pa laikam uzvirmo koalīcija arī jautājums par to, vai nevajadzētu visām valsts finansētajām izglītības iestādēm pāriet un izglītību latviešu valodā. Jūsu personīgais viedoklis tuvākajos gados mēs varam atgriezties pie šī jautājuma, un vai tas būtu jādara? Es būtu ļoti priecīgs, ja šo jautājumu mēs diskutētu profesionāli, pedagogu, psihologu, speciālistu aprindās. Ja šo jautājumu ceļ politiski un primārais ir, no kura gada? No 18., no 19., no 20., tas ir vienkārši neprofesionāli. Mums ir jārunā par mērķiem, ko mēs gribam sasniegt, un mums ir jāmeklē tikai tad, kad mēs redzam mērķi, tad mēs skatāmies, kas strādā, kas nestrādā, un tad pieņemam lēmumus, kā rīkoties. To, ko es esmu vērojis no savas personīgās pieredzes, ko es esmu diskutējis ar kolēģiem, tad, ja skola godprātīgi ievēro izglītības likuma normas, ja tiešām mazākumtautības skolā šī bilinguālā izglītība ir tāda, kādai tai pēc likuma jābūt, ja skolotājam ir nevis viltot valodas prasmes aplīcība, bet viņš tiešām prot valodu augstākajā līmenī, tad tur nav problēmu. Un ja bērns ir motivēts mācīties, ko es redzu pie saviem studentiem, labi, RTU nonāk labākie, bet arī viņi ir dažādi pēc matemātikas prasmēm. Tad es redzu, ja viņš ir gudrs matemātikā, ja viņš ir nācis, teiksim, krievu ģimene audzis, ja viņš ir gudrs matemātikā, viņš ļoti labi runā latviski. Ja viņš ne tik labs matemātikā, tad bieži vien arī valodas prasmes ir vājākas. Bet tas, protams, ir atkarīgs, kāda ir attieksme skolā. Ja nedod Dievs skolā, un diemžēl mums ir viens otrs tāds fakts, ja skolotājs var atļauties pateikt, mācieties krievu valodu, mācieties angļu valodu, jo tām ir liela pasaulē ekonomiskā vērtība, no latviešu valodas jums dzīvē nebūs nekāda labuma, tad tā ir reāla problēma, bet tā ir... Tā bet nav tā likuma vaina. Bet tā ir reālā problēma, vai tas ir tāds arī politiķu retorikas? Nē, tas nav politiķu retorikas. Viens šāds fakts man ir zināms no izglītības kvalitātes valsts dienas ziņojuma. Tas ir kaut kad nesam noticis, un par to vēl būs kāda, tā teikt, gluži izmeklēšana, bet jūs mēģināsiet risināt šo situāciju, vai tas ir tāds sanāks pagātnes jautājums? Es domāju, ka lietvedība šo jautājumu atbeigusies droši vien, ka 50 eiro soci samaksās. Aizvadītajā mēnesī studentiem un Latvijas augstskolām kopumā aktuālākais temats bija potenciālā budžeta vietu samazināšana. Lai gan skaidrs, ka nākamajā gadā tā valsts vēl neskats, tomēr idejas, ka vēl aizvien pastāv iespēja, ka izglītības un zinātnes ministrija tuvāko gadu laikā plānos īstenot iecerēt pret budžeta vietu samazināšanu augstskolās. Kopumā Latvijas augstākās izglītības iestādēs pašlaik ir nedaudz vairāk kā 21 tūkstotas budžeta vietu, un sākotnējā izglītības un zinātnes ministrijas iecere bija budžeta vietas samazināt par 5000. Kā uz šo situāciju skatās Vidzemes augstskolā skaidrojām pie augstskolas rektora Gata Krūmiņa. Tas pamats, kāpēc mēs nonākuši esam, tas ir jau jāatcerās tā krīze, tātad 2008. Gads, kad dramatiski samazināja finansējumu augstākajai izglītībai, un tad līdz ar to finansējums uz vienu budžeta vietu samazinājās, un tad augstskolām bija jāatrod līdzekļi, kādā veidā panākt tā, ka šī izglītība, ko mēs piedāvājam, nodrošina, lai viņa pietiekoši kvalitatīva, jo valsts faktiski finansē tikai daļēju šo vienu budžeta vietu. Un tad, protams, ka tā diskusija bija divos virzienos. Viens virziens būtu, protams, ko gribēja augstskolas, kā atjauno normālu finansējumu uz vienu budžeta vietu. Otrs, ko savukārt, redzot, ka ilgtermiņā, ka tā lieta tik labi nevirzās, ar kādu priekšlikumu nāca ministrija, nemelosim paši sevi un citiem, un šo budžeta vietu skaitu uztaisīs tādas, kāds ir šīs reālās izmaksas. Jā? Un tad skaidrs, ka augstskolām patiesībā arī deva tādas iespējas pašām vairāk vai mazāk par to lemt. Jā? Un, es varu teikt, Vidzemes augstskolas gadījumus, ka, teiksim, ja vēl citur vēl var teikt, ka tas cilvēku skaita samazinājums
ir atstājis tādu ietekmi, ka paliek pārtās budžeta vietas, tad mums savukārt Vidzemē ļoti maz šīs budžeta vietas. Vidzemes augstskolā budžeta vietas sniedzas nedaudz pār 400, kas nozīmē, ka pietiekam lielai daļai studentu savas mācības nākas apmaksāt pašiem. No valsts nāk uzstādījums, ka jātīst jaunas studiju programmas, kas, protams, ir nepieciešams, bet ja nav iespēja jaunajās programmās piedāvāt budžeta vietas, tad šo uzstādījumu izpildīt ir nevisai viegli. Izglītības pieejamība ļoti svarīga īpaši reģionā. Mēs saprotam, kādi maksātspējumi, mēs salīdzinām Rīgu vai reģionu, tāpēc Vidzemē, kur ir 4 reizes mazākā citos reģionos budžeta vietas, tas ir ārkārtīgi arī sāsināts tas jautājums, kāpēc arī mēs kā augstskola, ko mēs izdarījām, ka mēs tā kā Nu, slēdzot šo vienošanos ar ministriju, tad mēs pārgājām daļēji jau uz šīm budžeta vietām, teiksim, uz šo reālo pilno finansējumu, bet mēs atstājām arī pagājušajā gadā 80 budžeta vietas, ko mēs finansējam paši kā augstskola, no augstskolas iekšējiem līdzekļiem. Ja mēs saprotam, nu, ka mūsu galvenais uzdevums ir nodrošināt šo izglītības pieejamību arī, un ja mēs tagad reģionam jau tā, kur ir maz budžeta vietas, vēl mēs faktiski veicināsim depopulāciju, ja, nu, tas ir ļoti smags jautājums. Ja. Tā kā, nu, es teiktu, ka nu, valsts līmenī tas jau ir pirms vairākiem gadiem runāts, kad mums jāveido šis līdzsvars. Oktobra beigās studenti no visas Latvijas tajā skaitā no Vidzemes augstskolas Rīgā vienojās protesta akcijā un pauda savu viedokli pret budžeta vietu samazināšanu. Un iespējams tas bijis viens no iemesliem, kāpēc tas netiks darīts. Mēs jau esam pieteikuši arī šobrīd intenti sarunās ar ministriju, ka mūsu budžeta vietas vajag vairāk. Ja mēs gribam vairāk attīstīt šo tehnoloģisko pusi, kas mums ir tāds ir informācija, tehnoloģijas, vēl citas programmas, kas ir šie virzieni, kur reģionā pieprasījums, mehatronika, vispārējais, ka mums vajag tomēr vairāk šīs budžeta vietas. Šobrīd tā labā ziņa no Vidzemes augstskolas puses, ka mēs arī esam iekšā zinātnē diezgan daudz, un tad mēs esam šos ieņēmumu avotus dažādoši. Tad mums pietiekoši daudz zinātnes finansējums, un tad mēs kā organizācijas kopējais budžets ievērojami pieaug. Un tas, protams, mums ir daudz vieglāk darboties. Mums ir plāni starptautiskās sadarbība. Tiešām šīs jaunās programmas šobrīd abās fakultātēs tiek veidotas jaunas studiju programmas uz starptautisko tirgu vērstas. Tā kā, nu, mēs patiesībā skatāmies, nu, ja nesanāks kaut kāds galīgs kataklizms ģeopolitiski vai kas, mēs tā diezgan šobrīd optimistiski skatāmies. Ar izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis sola darīt visu, lai budžeta vietas augstskolās netiktu samazināts arī turpmākajos gados. Pēdējais jautājums par nākamā gada budžetu. Jūs varat teikt, ka izglītības nozarei klasēs labāk ar to pieaugumu, kas ir iecerēta, un vai ir kaut kādas tomēr lielas, mazas, nepiepildītas vēlmes? Nu, nepiepildīto vēlmi izglītībā un zinātnē un sportā būs vienmēr daudz. Mēs esam labi spējuši papildināt izglītības budžetu, nu, teiksim tā, attiecībā uz pedagogu atalgojumu skolas posmā. Mums noteikti ir jāpievēršas vairāk pirms skolas posmam, bet tur, diemžēl, mums ir jaukts finansējums valsts un pašvaldību, un, diemžēl, tas pārējais periods, ko pašvaldības izcīnīja. Nu, žēl, valsts daļu mēs varējām uzreiz maksāt 680 par 5-gadīgo, 6-gadīgo izglītību. Mums bija jāiet uz šo kompromisu. Augstskolā mums ir ļoti nepietiekams finansējums. Zinātne Latvijā šobrīd faktiski dzīvo uz Eiropas fondu līdzekļiem un valsts budžeta līdzfinansējuma. Mums ir ļoti nopietni jādomā par to, kā stiprināt mūsu zinātnes telpas konkurētspēju. Tā kā darāmā ir ļoti daudz, bet kopumā par papildus 45 miljoniem gribas uzsist uz pleca saviem komandas locekļiem, ministrijā, valdības kolēģiem, nu, kā pēdējiem sev arī. Labi, paldies jums, ka skaidrojāt šos visus svarīgos jautājumus. Bet mēs turpināsim sarunu ar arodbiedrības pārstāvjiem par šiem pašiem jautājumiem. Saruna par izglītības nozares aktualitātēm un pašlaik ļoti svarīgiem jautājumiem mēs turpināsim Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labvakar! Labvakar! Ļoti daudz un pretrunīgas informācijas vērtējuma kritikas par īstenoto pedagogu atalgojumu reformu. Kā es vērtēju, reforma ir izgāzusies, reforma bija vajadzīga un pareizi īstenota, vai tur ir tikai kādas izmaiņas ir veicamas, papildinājumi, bet pēc būtības tas ir pareizais virziens?
No kopumā vērtējot, jāsaka tā, ka varēja būt labāk izstrādāta, ja? Jo ņemot vērā, ka 3 gadus pie šīs reformas strādāja, un ja mēs redzam gala rezultātu ar tik daudzām nepilnībām, tad jāsaka, ka varēja būt pārdomātāk, ja? Varēja būt riski vairāk izvērtēti, bet katrā ziņā mēs novērtējam to naudas apjomu, ko ieguva nozare, taču nepilnības ir ļoti daudz un vēl ir gana liels darba cēliens priekšā, lai visu pilnveidotu. Ņemot vērā to apmaiņu, nu es neteiktu ar savstarpējiem gluži pārmetumiem arotbiedrībai un ministrijai, bet tur vēl ir pašvaldības iesaistītas un ļoti daudz dažādu vērtējumu. Jums šķiet, ka jums izdosies sadarboties, panākt kompromisu, panākt rezultātu un veikt to, es teikšu, varbūt kļūdu labojumu? Nu, būtībā mēs, kā arotbiedrība, mēs visu laiku cenšamies uzturēt konstruktīvu šo sadarbību ar argumentiem pamatot, kādēļ mēs iestājāmies par vienu vai otru jautājumu. Tas, ka mēs gribētu labāku sadarbību ar ministriju, es neliekšos, jo pēdējā laikā tā sadarbība ir vairāk tāda, tad, kad arotbiedrība sāk skaļāk runāt vai kaut kādas jau tādas proaktīvāku rīcību veids, ja, tad ministrija sadzird un tad tikai izdara tiešām to, kas ir jāizdara kaut vai piemēram, šis pēdējais notikums par 1,7 miljoniem pedagogu algām, ja, pierāda to, ka nu, mēs, jāsaka, mēs panācām savu, jā, tā ir mūsu mazā uzvara, jāsaka, gan ar otru piegājienu. Tas viennozīmīgi palielinās ieguvēju skaitu, bet nu, visticamāk uz īsu laiku. Jā. Tāpēc es saku, līdz nākamajam gadam. Sanāk tā, ka jā, vēl nākamajā gadā ir, jāsaka, ir nu, jāpilnveido šie ministra kabineta noteikumi. Mēs esam izanalizējuši šo jauno sistēmu un mēs gribētu, lai šie ministra kabineta noteikumi, kas nosaka jauno darba samaksas kārtību, tiek pilnveidoti līdz 1. Martam, jo pedagogam aizējot atvaļinājumā ir jāzina, kas viņu sagaida. Septembrī, lai viņš var izšķirties, vai viņš paliek strādāt skolā vai nē, vai viņš meklē kādu citu darbu, jo šis gads bija ļoti smags, ja, jo cilvēki būtībā strādāja mēnesi, pat pusotru citi un nezināja savu algu. Bija aptuvenas algas, aptuvenas tarifikācijas un mēs nevienu citu noteikti profesiju nevaram iedomāties, kur ir kaut kādi nu, tik rupji darba likuma norma pārkāpuma, ka cilvēks strādā un viņš tikai aptuvenu algu jau nojauš, kāda viņam būs. Jums nozarei, jums pedagogiem ir skaidrs, kāda būs situācija nākamgad, kāds būs atalgojums, alga un situācija kopumā? Nu, šī nozare ir ļoti specifiska, jo ļoti daudz ko nozīmē bērnu skaits. Un ja bērnu skaits samazinās un mums ir princips naudas sekot, tad tas nozīmē to tajās skolās, kur īpaši ievērojam bērnu skaits sarūk. Algas sarūk, ja, un te mēs, tas viss ir saprotams, ja, mēs arī esam savu akceptu devuši, kad ir jābūt pārdomātam, ļoti, ļoti pārdomātam skoltīkla sakārtošanai, ja, ka nevar klai pieiet, lūk, tas izmaksā pārāk dārgi, un šito skoltā esam cieti, ja, jo tur ir, nu, pirmām kārtām jābūt, nu, kā valdība pati deklarējusi izglītību 1.–6. Klase maksimāli tuvu dzīves vietai, bet tajā pašā laikā, jaunajā modelī mēs redzam, ja bērnu skaits ir zem 100, tad ar iedoto naudu nepietiek, lai tu visu izglītības procesu var nodrošināt un lai tu vari skolotājiem samaksāt par visu padarīto darbu. Tāpēc, kā jau es minēju, atkārtošos, šie normatīvie akti ir jāpilnveido arī tajos jautājumos, kas attiecās gan uz pirmsskolas pedagogiem, speciālajām skolām, internāta skolām, atbalsta personālu, administrāciju, valsts ģimnāzijām un tā varētu vēl turpināt. Ja? Un tas ir tas, ar ko es sāku, ka ministrija tomēr nebija līdz galam izvērtējusi visus riskus, visus zaudētājus un mūsuprāt arī ministrija pati pirmā varēja nu, startēt ar priekšlikumiem, ar konstatētajām nepilnībām un jau parādīt, kā tās nu, tuvākajā laikā versijas, bet to darbu atkal daram mēs kā arotbiedrība, norādam šīs nepilnības un ejam cīnīties, lai tās tiktu nu, tuvākā nākotnē likvidētas. Bet, ja mēs runājam vēl nedaudz par tālāku nākotni, jūs nācāt klājā ar tādu pieprasījumu, ierosinājumu, pacelt tad pedagogu zemāko mēnešu darba likmi 18. 19. Mācību gadā līdz 710 eiro, tad par 30 eiro. Palielināt. Tas prasa diezgan ievērojams līdzekļus. Vai jums ir ticība vai varbūt pat pārliecība, ka jums izdosies iegūt, panākt savu
pieprasījumu izpildi. Jā, redziet, mēs cenšamies skatīties uz lietām tā racionāli un reāli. Un ja nozares ministrs var atļauties nu, dažādās auditorijās solīt, ka mums ir jātiecās uz to, lai visiem pedagogiem būtu alga 1000 eiro pēc nodokļu nomaksas, ja, tas ir, protams, es domāju, katra pedagoga sapnis, bet daļai pedagogiem daļai, bet ļoti mazai tādi jau ir šodien. Tā ir Rīga, pie Rīga, bet lielākai daļai tas ir tiešām varētu viņi sapņot par tādu algu. Tad mēs redzam, nu, kad pakāpeniski uz to ir jāiet, jā, un mēs ministrijai iesniedzām nu, savu redzējumu, kā varētu šo algu pakāpeniski palielināt, un te pēc ministrijas aprēķiniem, ja alga pirms nodokļu nomaksas ir 710 eiro par 30 stundām nedēļā, ja tā ir mēneša alga, tad tas izmaksā 21,5 miljonu. Un mūsu lielais jautājums ir, kad un kur ministrija plāno atrast finanšu resursus, tad kādā apmērā ir jāoptimizē skolu tīkls, lai mēs varētu sasniegt, ka katrs pedagogs saņem šos 1000, ne mazākā 1000 eiro pēc nodokļa nomaksas. Tā ļoti liela nauda. Viņiem bija grūti tagad savā resorā atrast šos 15,6 miljonus nākamajam gadam pedagogu darba samaksas jaunajiem modeliem, ja, tad kur tādas naudas apjomu mēs varētu atrast? Tas ir jautājums. Tad jums šķiet, ka varētu neizdoties, vai tas prasīs tiešām ļoti būtiskus, kā mums patīk tas vārds, skolu tikla optimizācijas pasākumus veikt? Nu, šeit tas, ko es jau minēju, ka skolu tīklu vienkārši slēg tādēļ, ka tas ir ekonomiski neizdevīgi, mēs esam kategoriski pret, ir jāizvērtē tiešām individuāli katra izglītības iestāde. Ja? Un mēs vismaz nesaskatām to iespēju kā naudas avotu, skolu tīklu slēgšanu, ka var dabūt tādu naudas apmēru. Nu, te ir noteikti vien papildus nauda no budžeta vajadzīga, iespējams, kaut kāda daļa ar resoru atrodam, bet tā ir tikai viena pozīcija, ja? Kur, nu, ja mēs vēl risinām darba samaksas paaugstināšanas ietvarā visas manas iepriekš minētās problēmas, ja? Gan mazās skolu no atalgojuma jautājumus, gan speciālā izglītības iestādē, administrācija, tas jau vēl prasa naudu. Tā kā te būs noteikti karstas debates, un pirmdien sanāk pirmā oficiālā darba grupa par grafiku, nu tad lūkosim, kā tas viss izskatās. Bet jums šķiet, ka tie 710 eiro par tā zemākā likme, tas ir reāli? Tas ir sasniedzami 18. Gada septembris vai tomēr? Jāatcerās tas, ka skolotājiem krīzes laikā samazinā atalgojumu par 40%, un mēs vēl neesam atguvuši tās algas, kādas ir bijušas tad. Ja? Īpaši jāuzsver pirms skola un augstākā izglītība, tur ir viss sliktākā situācija uz šodienu. Un, protams, kad pa maziem soļiem uz to ir jātiecās, tādēļ es saku, mēs cenšamies skatīties reāli, un no kopīgiem spēkiem ir jāmeklē to. Tas finansējums ir nu, jācenšās atrast, kā es teicu, iespējams daļa finansējuma uz skolu tīkla sakārtošanu, daļa vēl papildus jāprasa, bet samierināties ar 680. Skaitā nodokļi, nu tas ir mūsuprāt, ja gribas vēl jo vairāk šos kvalitātes rādītājus paaugstināt, viņi nav slikti, bet vienmēr var būt labāk, ja gribas šos jaunos pedagogus piesaistīt sektoram, tad tai algai ir jābūt, nu, konkurētspējīgai, uzrunājošai, ja, lai tiešām šie jaunie pedagogi un arī pašreiz strādājošie, nu, tā konkurence palielinātos, bet šobrīd ja zin šo algu, tā ir tiešām nu, visu cieņu tiem, kas šodien strādā, tur bez aicinājuma nekāda pie šāda atalgojuma. Mediķi, piemēram, kad bija budžeta iesniegšana, viņi gāja, viņiem tāda bija tāda protesta akcija. Vai arotbiedrība, izglītības darbinieku arotbiedrība arī plāno apsver šādu iespēju? Arotbiedrība šādas protesta akcijas vienmēr izmanto kā galējo līdzekli. Ja mums pagājušajā gadā bija novembra beigās šis streiks, ja, tagad mums ir pie parakstu vākšanas kampaņa, lai paturētu nozarē pedagogu atalgojumam šos 1,7 miljonus un lai ierosinātu disciplināru lietu, ja, par vainīgo, kurš deva rīkojumu naudu izlietot citam mērķim. Mēs tiešām cenšamies vispirms maksimāli izmantot visas iespējas, lai runātu, pārliecinātu, skaidrotu, bet vienmēr paturam to prātā, ka tā ir mūsu tiesības, un ja mūs nesadzird mierīgā ceļā, argumentētā, profesionālā dialogā,
tad neizslēdzam arī iespēju lemt par kaut kādu proaktīvāku rīcību, bet tas ir tiešām tikai un vienīgā galējais līdzeklis. Pašlaik, jebkurā gadījumā, jums nešķiet, ka ir indikācijas, lai par to lemtu? Pašlaik, jāsaka tā, ir savdabīgi atļaušos pateikt, kad ir virkne jautājumi, kas dienas kārtībā ir, un ministrija tos ir sākusi risināt, tad, kad mēs atkal sākam uzņemt tādu agresīvāku retoriku no savas puses. Jo te jāsaka, jā, es domāju, ka tas ir tiešām pateicoties mūsu tādai neatlaidībai, uzstājībai. Es zinu, ka mūs tur labāk redzējam nekā nākam, gan ministrijā, gan arī valdības ēkā. Ja mēs neesam tīkami, mēs esam nērti, tāpēc, ka esam aktīvi un uzstājīgi. Bet, piemēram, arī, jā, pirmdien ir par darba, par samaksas grafika paaugstināšanu jau darba grupa. Mēs esam saņēmuši tagad informatīvo ziņu par sociālā atbalsta programmu, kurai jāsāk darboties no janvāra. Ja. Un tā kā ir lietas, kas nu, mūsu aktīvās darbības rezultātā nu, risinās. Ja. Un tas no vienas puses tas ir nožēlojami, ka ministrija pati neprotās savlaicīgi pildīt tos darbus, ko viņiem jau nosaka valdības rīcības plāns. Bet tas ir tādu nemitīgu. Jāsaka, tā, nu, mēs arot biju tā, ka tādu pātagu visu laiku ejam no muguras un atgādinam, un tikai tad kaut kas sāk Jūsuprāt, notikt. Jūsuprāt, tas ir saistīts ar ministrijas vadību, respektīvi ministru, vai tas ir kopumā, vai kopumā mēs varam runāt tiešām par to, ka izglītības nozarē reformas veicamas nav nemaz tik viegli, ja, piemēram, bija arī priekšgājieša Durska kungam, kuri varbūt arī runāja par reformām, bet līdz īstenošanai īsti neizdevās nonākt. Jā, lai kliedētu to uzstādījumu, ka arodbiedrībai interesē tikai nauda, ja? Nē, tā nav. Mūs interesē arī citi jautājumi, gan pedagoga prestiži, ja? Gan kvalitātes jautājumi, bet, diemžēl, mēs redzam to, ka šīs reformas virkne ir nepieciešamas tiešām, bet mums neapmierina, kāds ceļš tiek izvēlēts uz šo reformu īstenošanu. Ja? Jo mērķis jau visiem ir viens, lai izglītojumais saņemtu pēc iespējas labāku šo pakalpojumu, lai rādītāji augtu, lai mūsu konkurētspēja paaugstinātos un tā tālāk, lai mācības spēks būtu novērtēts, motivēts ja? un tā. Bet, tas ir nepareiz tajā ceļā, ko mēģina varbūt nozares vadība iet? Mūsu viedoklis ir tāds, ka šīs tiešām arī vajadzīgās reformas tiek virzītas sasteigti, neizdiskutēti, neizvērtējot riskus, zinām neprofesionalitāti līdz ar to, vai tas ir ierēdņu, ja, atkal šis nu, profesionalitātes Jūs jautājums, tas ir grūti. Sasteigti un neizdiskutēti, man gribas uzreiz tad jautāt tā pedagoga atalgojuma reforma, par to tika diskutēts ļoti ilgi, es ļaušos teikt gadiem, bet tad kur ir tā problēma? Dialoga trūkums? Dialoga trūkums, jā, virknē gadījumos dialoga trūkums, un kā es teicu, ir atšķirīgi šie viedokļi, pa kuru ceļu būtu jāiet, ja, jo, piemēram, mūsu redzējums bija tāds, ka šie 9 miljoni ir jāizlieto tām pedagogu grupām, kur ir šis atalgojums vissliktākais, un kad neaiztikt tos pedagogu grupas, kur tas ir konkurētspējīgs, piemēram, Rīga, Pierīga, bet mēs redzam reformas rezultātā Rīgas valsts gimnāzijām, un ne tikai Rīgas valsts gimnāzijām, arī lielākā daļa ir citās pilsētās esošajām valsts gimnāzijām, situācija pasliktinājās. Tur, kur kvalitātes rādītāji labi, konkurē izglītojumie savā starpā, konkurē pedagogi savā starpā labākajiem, situācija pasliktina. Tad kas tā par reformu? Ja ir 9 miljoni iedoti, bet no tiem 1,7 miljoni izdomā citam mērķim iztērēt, tad par kādu kvalitatīvu Jūs prāt, reformu šeit? Tas jautājums šeit? Par ministra konkrēti ministra varbūt darba kvalitāte vai mēs tādas sistēmiskas problēmas? Nu, ziniet, es domāju, ka tas ir arī visticamāk, kad, nu, protams, ministrs ir atbildīgs par to, kā šie procesi notiek. Ja? Un zināmā mērā noteikti ir nu, jāpārdomā, nu, jāpārvērtē arī šī ierēģņu profesionalitāte. Bet, piemēram, labi, šī reforma bija 3 gadi, bet kaut vai tās izmaiņas, kas tika tiešām ļoti straujā tempā, virzītas par 6-gadīgo apmācībām, par mācību gada pagarināšanu, lojalitāte. Ja, un tās bija ieliktas piekdienas pēcpusdienā valdības mājaslapā. Ja, par to mēs uzzinājām. Ne tika ar mums, ne ar citiem sadarbības partneriem par to runāts. Uz virkni jautājumiem nevarējām saņemt atbildes. Tad kā lai mēs piekrītam, lai vai varbūt tā iecera ir laba, bet ja ir jautājumi daudz un uz kuriem mums nespēj sniegt atbildes, mēs nevaram pateikt jā šai reformai. Pāri iespēju atlaist satversmē valstī nelojālus pedagogus, kā es vērtēju šādu ierosinājumu. Tas ir nepieciešams, tiešām ir
drošības jautājums šīs, vai tas ir tāda jaukšanās pedagogu darbā? Teikšu, mūsu pārliecība ir tāda, ka pedagogi ir lojāli. Viņi ir lojāli, ja, un tas, kad ir pēc ministrijas informācijas iesniegtāti šie daži desmiti pedagogi, kur viņi ir konstatējuši nu, tādus faktus, mūsuprāt, ir jāizmanto citi instrumenti, lai šīs problēmas risinātu, ka nav nepieciešams veikt šādus grozījumus tik vērienīgus izglītības likumā, ja, kas met ēnu nu, uz visu pedagogu loku. Ja, un sanāk tā, ka tu nu, domā, vai tas pedagogs ir tiešām tas lielākais ļaundars, tas lielākais nelojalitātes veicinātājs, nepareizes attieksmes veidotājs izglītojumiem ja, par dabu, sabiedrību, darbu, sevi, ģimeni un tā tālāk valsti. Nu, un tas ierobežo tomēr to pedagogu tādu profesionālo brīvību, tādu neusticēšanās atkal. Un tādēļ es atrābos arī Saeimas komisijas nu, ietvaros, kad par šo jautājumu diskutēju. Varbūt paskatamies, nu, kā citās profesijās risina šādas problēmas, varbūt kaut ko var pārņemt vai rūpīgi izanalizējam. Jūs atbeidzāt citi instrumenti, piemēram, jūs prāt, kādi ir tie instrumenti? Tādēļ mēs jautājumu apzinām, vai tad tikai skolās tā problēma ir tieši nelojalitātes jautājumi. Nu, kā ir citās nozarēs? Nu, tas izklausās jau pēc tādām raganam medībām, meklēsim visur nelojāli. Mēs vērsām uzmanību uz to, vai tikai izglītības joma ir tagad tāda, kur šī problēma ir uzpeldējusi un pēkšņi. Ja? Varbūt, ka paskatamies, paanalizējam, vai tur jau kaut kas tāds nav bijis, un tad skatāmies, kā tur to risina un pārnest, bet vai tādēļ tagad ir jāraksta nekavējoties atlaist. Un mēs arī jautājam, kas to vērtēs, kā to vērtēs, kā to fiksēs. Ja, jo, un tad mēs arī lūdzām, ja Saeima gadījumā lems par šādiem grozījumiem izglītības likumā, tad skaidri un precīzi definēt, kas ir lojalitāte, kas ir nepareizes attieksmes veidošana, lai nav šīs interpretācijas iespējas, ja, lai šie riski no samazinās. Jo mēs arī jautājām, nu tad, piemēram, bērni arī paši var ienest piemērus nodarbību ietvaros arī, ja, kur ir nu, diskutabli, jo vērtības mūsu sabiedrībā nu, ja, ir atšķirīgas. Kā šādās situācijas, ko tam pedagogam teikt, zini, tas ir riskanti, es par to varu tik nekavējoties atlasīt, par to es tagad nerunāšu. Ja mēs varam aiziet tādas, nu, es ironizēju nedaudz, bet mēs varam aiziet tādās ļoti lielās galējībās. Ja, un tādēļ mēs uzskatām, ka tas ļoti jāpārdomā. Šādas reformas ir jāizdiskutē ar ekspertiem, jāizvērtē prakse. Varbūt jāpapēta, kā citas valstis šo risina arī tajā pašā izglītības sektorā, bet nevis izmantot budžeta likumu, nu, to, kad iet valsts budžets, un tas ir pavadošais likums, tur ielikt iekšā šādas grozījumas. Tas tiek lemts ātrāk divos lasījumos. Un tad sākotnēji mēs arī redzējām, ka fiskālā ietekme tur nav nekāda. Pēc tam mēs dzirdam, ministrs saka, nē, ir vajadzīgi 240 tūkstoši. Kur viņus dabūt, kādā veidā? Protams, nacionālā drošība ir nu, stāv pāri visam, tie 240 tūkstoši tad būtu jāatrod. Bet tai pašā laikā nu, mēs redzam, ka arī tai pašā darba likumā un izglītības likumā arī satversmē ir pietiekami šie panti nostiprināti. Un vai tas ir vajadzīgs nu, izglītības likumā? Nu, mūsuprāt, nē. Nu, diskusijas eksperti, lai debatē, lai pierāda pārliecību. Iespējams, Saeima tomēr izšķirsies nelemt kopā ar budžetu par šiem jautājumiem. Tu jau nolēma. Vismaz ir tādi priekšlikumi. Jā. Un noslēgumā es gribētu jums pavaicāt, kā jūs vērtējat to ieceru, kas arī sākotnēji bija iekļauta tajos budžeta jautājumos par pamatizglītības sākšanos 6 gadu vecumā? Šeit mēs esam gatavi sniegt savu atbildi, jā vai nē, tad, kad atkal saņemtu, jo skolotājs ir tas, pedagogs ir tas, kuram būs jārealizē jaunais kompetencijas balstītais saturs. Pašlaik uz doto brīdi nav skaidrs, ne, kāds būs šis saturs, ne par mācību līdzekļiem, ja, ne par metodoloģiju, ne par to, kā šie pedagogi tiks nu, apmācīti, ja, nu, profesionāli pilnveidot, lai viņi var realizēt šo jauno mācību saturu arī šīm sešgadīgam infrastruktūru. Ja? Par mācību līdzekļiem minēju telpas, ja? Jo tas paredz nu, arī šo nu, telpu izkārtojumu mainīt, lai viņš ir pielāgots, saistošs. Un kamēr nav skaidru atbilžu uz šiem jautājumiem, gan mums kā arotbiedrībai, kas pārstāv šo pedagogu intereses, kurš dabūs realizēt to visu. Ja? Un arī vecāki ja, grib dzirdēt, tad kas tad kā to viņa bērnu apmācīs, kas un ar, nu, un ar kādus līdzekļus izmantojot, ja vai tas pedagogs vispār tam būs gatavs, tad mēs nevaram pateikt, jā,
Tādēļ arī mēs atkal atgriežamies pie tā, pirms ministrija nes kādu reformu sabiedrībai, tad visām ieinteresētajām pusēm ir jābūt skaidram šiem atbildēm uz visiem šiem jautājumiem, un tad iespējams arī nebūs tik asa pretreakcija, ja? Tad arī izsvērs visus šos par un pret, ja? Un arī iespējams arī daļa vecāki būtu atsaucīgāki, nevis, ka tev ir jāpasaka jā ļoti lielam nezināmajam. Labi, tad cerēsim, ka jums izdosies gan jums, gan sabiedrībai gūt visas atbildes uz jautājumiem un tiešām reformu, cerēsim arī uz reformu īstenošanu, nevis pretestību. Paldies, ka skatījāties un uz tikšanos nākamnedēļ.